Tā, nākamais moments – izēst ķēdes. Es līdz šim zīmēju vienkārši būtiņu. Ar izēst ķēdi jāskatās diezgan uzmanīgi. Dziesma tā – bojumu tomēr ir pārējuši nestacionārs raksturs. Un pārstāv iespēja, kā vai vārds pārdegs, vai teiksim, kaut kur pa vidu ceļa pārdegs ķēdi, un strāva pazudis vai samazināsies. Pretestība var palielināties procesu. Un, principā, nevar 100% garantēt, ka ja reizi pretestības relojas ir nostrādājis, paradīs tur vieninieks, kā tas vieninieks stāvēs mūžīgi. Distance aizsardzība un lielas lielas aizsardzības obligāti ievieš atsvakšanas komandas fiksācijas funkciju. Mana roka, 258. Relojas, savulaik ļoti populārs, te divas spolas, viena spola sprieguma, te atnāk no pretestība, no laika kavējuma relē, vieninieks. Relējs nostrāda, ot tā, krets, nostrāda. Bet šī spola, ar nominālu strāvu 1 ampers, ieslēdzas jaudas slēdža atsvakšanas spolas ķēdi. Un tika tur parādas strāva, relējs paliks ieslēgta stāvokļa, turot atsvakšanas komandu, kamēr slēdzes neatsvaksies. Caur šī spola plus strāva, kamēr slēdzes neatsvaksies. Tā tiek nodrošināt atsvakšanas komandas fiksācija. Mums, es varbūt sazīmēšu, tad no delta T funkcija, tā ir mums atsvakšanas komanda izveidota, kas notiek tālāk. RS triggers aktivējas, tālāk iet mums atsvakšanas komanda jau pie slēdža atsvakšanas spolas, tur starp relēs mums būs. A tālāk mums iet, kad tad visa dziesma atgriezīsies. Strāva. A. B. I C. Strāva lielāk, strāva lielāk. Strāva lielāk, viss tas saiet kopā. Ja kaut viena no strāva ir lielāk, ja kaut viena no strāva ir lielāk, un, te mums ir inversi tā, atvainojas man normāli te vajadzētu paredzēt nelielu delta T timer apps vot tāda schēma ja kaut viena no strāvam ir lielāka te vismaz i nominālu. Ja kaut viena no strāvam ir lielāka, tad te parādīsies 0. Ja reizinot ar 0, tad kāda te logika? Jāpazūt visam strāvam. Tik tajā brīdī, kad pazūd visas strāvas, formēsies atļauja noņemt atsvakšanas komandu uz R. Un vēl var būt jaudas slēdzes ieslēgta stāvokļa.
šis signāls arī var nākt. Sveicim, kontaktiem arī jāatveras. Nu, jau tur jaudas slēdži kontakts stāvokļa relēs nav svarīgi. Svarīgi, ka šis triggers atgriezīsies tikai, ja pazūdis strāvu. Kamēr strāvu nav atslēgt, atslēgšanas komanda nepazūd. Dažiem termināliem ir tomēr ierobežojums. Atslēgšanas impulsu, nu, lai nepārdedzinātu relējas, tur ir funkcija tāda noņemt pēc 5 sekundēm. Bet tas jau ir. Pirma tuvinājuma atslēgšanas impulsu stāv, kamēr nepazūd strāvu. Tur ir varianti, kad relēja atgriešana, ka relējs nevarēs aktivizēt savas citas funkcijas, kamēr stāv atslēgšanas komanda, nu tā pēc 5-10 sekundam relējs atgriežas. Bet tas nav labākais variants. Un vēl viens moments. Nu, sapratam, kā darbojas. Šī schēma tikko te kaut izlaicīgi parādīsies vieninieks, triggers uz vieninieku, triggera izēja Q uz vieninieku, stāv atslēgšanas komanda, un tā komanda varēt tik noņemta tikai, ja pazūdis mums strāva visas fāzes. Relējs 330 kV, distance relējs var strādāt kopā ar vienfāzes automatiski atpakaļ ieslēgšanu. Nu, tāda gadījumā paliek tikai sava fāze. Šis variants ir nosacīt 110 kV, kad atslēdzas visas fāzes, 330 kV, atslēdzas, tur ir vēl fāzes selektors. Un vēl viens moments. Šo te signālu var izmantot delta T un SBA izēja. Ja bija atslēgšanas komanda un strāva nav atslēgta, nu, 2-5 sekundžu laika tiek aktīvēta slēdža bojama funkcija. Atslēgt citu slēdžu. Tas nozīmē, ka slēdzis mums ir beigt. Nu, nevar atslēgt. SBA slēdža bojama aizsardzība. SBA izeja. Atslēgt citu slēdžu. Aktivēt rezervas atslēgšanas schēmu. Jo mēs devam atslēgšanas komandu un slēdzis neatslēdzas. Tad aktivēs SBA funkcija. Tā. Atslēgšanas komandas fiksācija. Tā, varbūt šo fragmentu mēs